domāju, arī kad Sezaram jau viss kārtībā, vienkārši silta vasara bija, vai ne? Un Sezars nebija plānojis, kad atnāks kāds tur cilvēks un izdomās pa kaut kādiem 50 gadiem kaut kādu vecu grāvi iztīrīt. Un tas, tā viņi varbūt šoku paņēma to ezaru bišķiņu, bet es domāju, ka viņš atkopsies. Kādu mēs šodien mērķi nospraužam? Ko mēs darām? Parunāju bišķiņu ar ezaru apsaimniekotājiem. Tas ir tāds interesants izmaiņas. Tajā galā ir zemnieks vai zemes īpašnieks ir iztīrījis grāvi. Jā. Veco, kurš varbūt nav tīrīts, es nezinu, no otrā pasaules kara vai kaut kādiem padomu laikiem. Baigi līmenis nokrities bija, jo tur ir tāds purvainais, ja viņš to iztīra, tad tas viss tas purvainais, kas varbūt tās uzturēja to līmeni, viņš aizgāja projām. Un te arī var redzēt. Bišķir, jau pēc lejā, un mēs mazām normāli nevaram laivas ielaist. Es nezinu, mums tās laivas pa četriem jānes ir uz tās laipas. Un principā tās, pēc tās informācijas un cik daudz es teicu biju šogad, man tā sajūta ir, kad tādā mēs apbrauks nav rīt, man tā sajūta, ka es esmu pirmo reizi kaut kas jauns. Ja savādāk tas ūdens līmenis ir savādāks pavisam, tā nekad nav bijis tik zemes, vai ne? Un tu nezini tagad, arī tagad es tagad domāju tādu, kur tās līdeks būs, kur viņas ir bijušas kādreiz, vai ne? Bet tas, pēc septembra beigās tik zemes ūdens līmenis nekad tā nav bijis. Bet tur es mainījies, es speciāli paņēmu jaku ar sarkaniem tādiem oranžiem, tādiem pleķīšiem, es zinu, ka vienmēr ģērbies tā. Man tie kastā jaka līdzīgi tev man mašīnā, bet es viņu nevilkšu tagad. Es galvas ilgu, lai es kaut kā sinhronizētos. Es zinu, ka tev vienmēr ir tie nelieli akcenti, kā tādam kārtīgam manikli. Pats, ka tu arī tā kā manikli savu ģērbies. Labi, pagaidz, es tad parādīšu, ko es atnešu. Es jums arī iedošu tas pamēģināt. Es zinu, ka tev vienmēr patīk kaut kādas jaunas blēņas. Šitāds kaut kāds arī. Krasojums. Nu, tāpēc es arī tā domāju. Kādu pusotru gadu sēž šitajā te plauktā un saka, nu saimnieku aizved man makšķerēt, un es viņam atkal atbildu. Tu zini, es šodien braukšu Varalēs, asaros. Man pieriebies jau, ka viņš nabags grib. Viņi taču ir radīti priekš tam, lai ķērtu cīk. Par šito tu būs pārsteigts, es esmu pilnīgi droši. Man ir vēl viens tāds. Kā jūs sapratāt, mēs esam ar diviem labiem ekspertiem atbraukuši uz ezeru. Viņi sauc pa Spāras ezeru vai Gulbis ezers, nu, pie Talsiena, te foršas Latvijas valsts meža infrastruktūras ieskauts, jauks ezeriņš. Viņā vienmēr ir gadījies noķert liels līdeks, un tāpēc šoreiz iekšā braucot baigi. Es nevaru tā iedomāties, kas mūs šodien sagaida. Un tas ir tas labākais, tāpēc, kad jā, pagājušajā gadu, kad mēs te filmējām, tiešām. Jo arī cik tu noķēri, cik viņš liels bija tas lops? Kurš tā? Pagājušajā, ko noķēri, ka mēs filmējām. Pār pa metru bija, es tagad neceros. Man liekas, metrs un septiņi vai kaut kas tāds. Septiņi vai metrs aštuņi kaut kas tāds. Zivs. Tad šodien atkal kaut ko līdzīgi gribētu būt pilnīgi muļķība. Bet gribētu jau nav aizliegts. Un tāpēc jau arī mēs braucam makšķerēt, tāpēc jau arī mēs skatāmies šos raidījumus, lai kaut ko iemācītos, kaut ko saprastu, lai vienkārši, lai patīkam izklēdētos. Un šeit priekš tās izklēdes ir visas nepieciešamās priekšnosacījuma sajūtas. Dzidrs ūdens, kurzeme, tualete, sīle, airi, laiva, makšķere, mānekļi. Atliek tikai radiešu izpausties. To es arī darīšu. Es jau šodien... Aņkurs. Pārreiz lietots, tas spēja apturēt laiku. Šitāds ir magnētiskais izgudrots, ka tu vienkārši kā pieliec, tā viņš stāv, un ka vajag tu viņu paņem nost, un ka nevajag pie vēl. Opā, redzēji? Tas makšķere, tā vadās kā rakstāms palvuru mašīna vai dators, ir tāds rīks, kurš to tavu enerģiju pārdod tālāk tiem, kas tur viņu ir gatavi pieņemt. Un tāpēc
tā iekļautība vai tas, cik daudz tu var viņu darbojies, ir milzīgi svarīgs. Un tāpēc arī dažreiz ir nepieciešams, kad makšķerēšana kā hobijs, viņa tev liek kaut ko izdarīt vairāk nekā parasti. Piemēram, es arī vakardien vakarā, zinot, ka jābrauc ar šajieni, sataisīju divas pavadiņas. Un pavadiņas sataisīju tādas, kādas ir vajadzīgas šajienai. Jo tad es biju nopircis pareizo to stieplīti. Zinot, kā šeit ir, es arī paskatījos, kādas ir pareizi tās skritulīša lielums, karabinīte, un tas ir tas, ko es šeit izpildīju. Un viss ir tā kā vajag. Ja tu šādu čiga galviņas uzkombinēsi to savu mānekli, tev viņš pašam patiks. Un ja tev pašam patiks, tad lielā mērā patiks arī plēsoņam. Tur tas joks par to dizainu, ka tas copas dizains ir svarīgs. Jūs dzirdējāt, es teicu Bārtulim par to, kāpēc viņam no jakas ar sarkaniem atlokiem. Dažreiz makšķerniekiem ir tāda kvalitatīva atšķirība. Es zinu, tur Kaspars bojušs, arī Bārtuls. Viņi vienmēr arī izvēlās savā tajā apģērbā kaut ko tādu, kas viņus iedvēst mūzi uz tādām. Nu kā, saka jau, kā vārda ir tā dziesma dziedi. Un tas ir tas joks, kad ja tu uztaisis perfektu māneklīti, tādu, kurš tev pašam patīk. Tu viņu ar mīlestību arī guldi iekšā vēl cārā, un viņš arī tev atnesīs atpakaļ to pašu, ko tu jūti pret viņu, respektīvi arī viņu uztver zem ūdens silti. Šitā tā klusā laikā var ļoti labi redzēt, kur ir mazuļu bariņu, un tur, kur ir mazuļu bariņu, tur parasti arī tie ņēmēji. Rieku mazuļu bariņš ir tās uz kādiem četriem kvadrātiem, nu rieku tur viens vispār bēg. Tur es arī redzēju, ka tur kāds kaut ko trenkā. Ja viņi aizbrauc uz savām vietām, kur dzīvo viņu galvās, es teiktu, ka es patrenkāšos tur, kur es redzu, ka ir kaut kāda kustība. Daudzi uzskata, ka ezers ar dubulto dibenu, kāds tas dubultais dibens ir, es nezinu. Apakšā zem zāļu slāņa ir vēl viens ūdens slānis vai vēl viens ezers. Tam es īsti neticu. Pēc tās struktūras ir tipiskais lagūnas tipa ezers, tā kā pie jūras ezers. Te apkārt visur ir mežos ir vecās kāpas, tēpas pāri. Un, tāpat tās jau izveidojies, ir atkāpjoties ledājiem. Un tā. Pēli ar zivs asti. Manekļi ir lieli. Šajien es braucu, teikt, lielās zīves vai trofejas, pārbaudīt resursus. Protams, sporta copē ir daudz mazāki mānekļi. Un pavisam cita tā filozofija. Bet te jau atpūsties, tāpēc izskatās, kad ir tikai lielie. Bet ja tu gribi vairāk izprovicēt, tad bieži lielās izprovicē lielāks māneklis. Ar vienu vecu paņēmienu, kur tie, kas seko manai daļradai, teiks, ej, atkal to pašu veco aizliek to paņēmienu. Un kāpēc man viņš būtu jāignorē, ja viņš strādā? Pastīsimies, ja strādā vai nē. Protams, labāks būtu kaut kāds cits krāsojums, bet šitais. Tas šitais te. Oburtiņš nozīmē, ka viņš bija līdz Pēterim līderim uz Dienvidāfrikas republiku, kad viņš pasaules čempionātā brauca ķert kaut kādas nevienam nezināmās zivis. Tā, nu tad pastamies, vai var uzdauzīt kādu stresa pudelīti vai nevar. Bet tā ir zivs! Re, to kā ir? Pirmais līdziņš. To iet, tas ir kā prieks skatīties. Un tieši uz to grimšanas momentu. Šodien tā klusiņi, mierīgi. Jāpadarbojās liels māneklis, mazs māneklis. Nu, galīgi liels šodien. Es uzskatu, ka nav jēgas likt. Šāda tipa mazie un seklie ezeri patīk labāk nekā, teiksim, kaut kāds burtnieks. Jo es, kad atnācu dzīvot uz Rīgu, es sāku makšķerēt babītē. Un
Sekls. Likās, ka tā jāsekoja ūdeni ir vieglāk. Nu, grūti teikt vieglāk, citiem galīgi nepatīk sekoja ūdenī, kur ir daudz zāles makšķerēt. Un šis es tad viens no tiem, kaņieris ir man topā. Un šis arī, jā, reiz gadā es šajā noteikti atbraucu. Dēļ tā, kad viņš nav liels, pazīstams, tad jau zinām savas vietas, ar mānekļus, izmērus. Labs rezultāts ir tieši pēc kaut kādiem stipriem rudens vējiem, arī vasarā. Nu, varētu pat teikt pēc, kaut kas pēc vētras, kad ir nopūtis kādas divas dienas kārtīgs vējš, nu tā, kad nu, pa lielam neviens ezerā neiet. Tas sajūta, ka tās zivis ir nu, izdzītas no tām savām alām, tiem saviem slēpņiem. Un tad viņi ir klējējā ūdenī, un tad vieglāk viņu ir nu, paņemt. Rietumvējš noteikti jābūt, nu un jābūt ir ar vilnīti, jā. Un tā kā šodien. Forši vējiņš un tā kā bišķiņš, šitas stūrs bija tāds perspektīvs. Tā brocām, tad jau viss jau vispār pārtūk. Tāpēc nevienā malā nav. Lusums. Pamēģināju maziņo, ko man vārs iedeva. Spēlē labi. Jāpamaina. Šitādi arī var gadīties gan līdak, gan arī labs asars var gadīties. Iepriekšējā raidījuma varonis. Latvijā ražotais džerks. Būtībā uz lielajiem mānekļiem es dabūju arī zemērs, un tā kā, ja tā līdakai, tā jau tikai izskatās, tur džerk ir, teiksim, 15 cm, nu, kas ir 15 cm zivs, nu, tas ir tāda maza raudiņa, jā, tas jau nekas nav, tur zemēra līdaka līdz no 40 līdz 50 cm, viņi tur norī vienā momentā, un tad lielāki mānekļi, kas man te ir līdz 30 cm gumijas zivīm, nu, tur lielai līdakai tādai uz metru, tur tas arī nekas nav. Tur mums liekās, ja mēs esam tā klasiskā spinningošana, ir tur 10-15 cm mānekļi vobler gumijas zivs, bet tā tas bija daudz gads iegājies, līdz Latvijā arī ienāca lielāka mānekļa. Un tad, jā, tad daudziem tāds liekas pārsteigums, jā, ar tiem lielajiem, bet, nu, tas jau nekas. Mūsdienās tas jau nekas nav, nu jau ķer arī 40 cm un vēl garākiem mānekļiem. Ja iet speciāli uz trofē līdaku. Karstā vasaras dienā, pat bija pusdienas laiks, pulkstenis bija kādiem vieniem, saule spīdēja, cepināja un mums klasiskā divdaļīga voblerīša, 1,16 m. 1,16 m līdaka galā. Veiksmīgi tikām ievadīt sačukā, pāris bildes, mērs, silē tika piefiksēts un līdaka zolīda atlaista. Un arī nākošā gada, 1. maijā, Jurim Bārtulim laivas biedrs tieši to pašu līdaku noķēra un zivs bija veselīga, labi, kā saka, barojusies, turpinājis dzīvot un bija pie veselu centimetru pieņēmusies garumā, jo mēs tās lielās zivis nesveram, nav. Pieļauj domu, ka tas nav viņai veselīgi un arī ārā turēt ārpus ūdens to zivi. Nu, nevajag viņu lieki mocīt. Kā jā, prieks par to, ka tādos ezeros arī nelielos ir šīs lielās zivis, ka mēs viņus ķeram, atlaižam. Nav jābrauc nekur projām uz Skandināviju medīt viņas. Tas ir ļoti labs projekts atlaid mammu, kas pierādīja to, ka mēs, protam, tās zivis arī atlaist.
Man jau vienmēr vajag viņus pieskaldīt pilnu ķeseli un ar atļautu normu un stiept mājās, un tad īsti nezināt, ko ar viņām darīt. Man pašam bija vienreiz situācija, mēs aizbraucam, ko es biju bērniem laikam. Ne, brāli, jā. Aizbraucam makšķerēt, un it kā liekas, nu, varētu jau kādu zivtiņu aizvest mājās. Tu noķēri, neatceram, 2-3 kilo līdaka. Pat pašam nērti bija viņu nogalināt. Vienkārši ņēma atlaidu, lai turpina dzīvot. Un... Tad es tā iesakņojies jau, kad mājās arī šo pārmetumu. Makšķerēt brauc, inventārs tiek pirkts, bet zivi viņu mājās neredz. Bet man galvenais ir pabūt ezerā, izveidināt galvu, atslēgties no tās ikdienas. Pilnīgs restarts, nu tāds, ka pilnīgi restarts. Viss restartējās uz nulli. Un... Daudzas gadus jau mutībā no pašas bērnības. Kādreiz jau arī tā parās ar pubiņiem, tur gāja karosās. Un kaut kādas pirmās karosas sāk likt uz dzīvo, sāk jau līdeks interesēt. Un tad kaut kā, nezinu kā, bet kaut kā tas spinnings saprat, ka mētā ar vizuli man patīk labāk nekā sēdēt un gaidīt kaut kā. Sākās tā aktīvā spiņingošana, braukāšana uz kaut kādiem ezariem, upēm un staigāšana gar krastiem, mētāšana. Tāpat kā daudz jau arī sāk ar vecējām padomu laiku ņēmas spolēm un ar izrotošajām sekām arī bārdas un mānekļu nelidošana, mānekļu nēsamība, auklas nēsamība un tad tur viss kaut ko tur ķibināja klāt, sēja kopā. Sanāk tāda baigā mažošanās, bet ir bija tāda laika. Šis tāds liels mods kliedziens. Divu gadu apakaļ. Nu, kā tad tev tāds, kas te nebūs? Nu, taču jābūt. Bet noķērs nē. Mūsu vectēvi, es atceros savu vectēvu, nu, viņam droši vien labākā gadījumā bija divi vai trīs šūpiņi. Un vienmēr ļoti veiksmīgi ķēra zīvi. Grūti pateikt, vai tajā laikā bija tā zāle zaļāka, debesis zilāks un zīvis vairāk. Gaņā tāpat tās bija arī necapas dienas. Bet jā, žakets kabatā, kādā vīsto klītī, ietina savus pāris māneklīšus un devās uz upi vai uz ezeru makšķerēt. Un ķēra. Man liekas, tā ir tāda skriešana modē līdz. Es arī esmu apaudzis ar visām tām lietām. Trīs somas, nu, nevar izvēlēties. Ko ņemt līdz, ko abežot, ko atstāt mājās. Man katram ezeram ir savs pāris mānekļi, ar kuriem vienmēr veiksmīgi ķeršu. Bet, nu jā, paeksperimentē arī, protams, ir ar kaut ko jaunu. Kaut ko tādu, nu, tā kā šito. Jūru. Var jau būt izšaus. Zināt nevar. Vispār man jau pēc tev, kad atbrauc, paskatījos uz to ezeru, es tā kāpēc šodien. Bet tu tiešām domā, ka ir tik milzīga arī ar to ūdens līmeni tā lieta? Es to tagad nevaru pateikt. Ja būtu tādi līdaku copas apstākļi standarti, vai ne? Jā. Tur vējiņš, vai ne, un viss tā, tad tur varētu kaut ko tur spriest, tur redz, nu, bija labs laiks, likās, ka forši, vai ne, jā. Bet neķerās, vai ne. Jā, tagad ir bezējā, mēs spoguli. Es spogulīju šajā ezerā, es palicu tik daudz reizes pa nulēm. Ka nav nekāda brīnuma. Man vispār nav nekāds brīnums, un tieši es esmu priecīgs, ka es esmu noķērts vien līdek, jā. Šito laidīsim vaļā.
Tad varētu būt arī kāds 60 cm. Baigi tad tielā, baigi garā. Iet brīvībā. Saku un uzskatu, ka Gulbju ezers māk sevi aizsargāt pats. Un tad šodien viņš to labi parādīja. Kā uznāca vējiņš, tā tu noķēri vienīgo reizi? Tā kā... Jā, es jau jūtis, jau tas vējiņš tā sāk jau virmot. Jā. Es braucu uz to vēja galu, paspēju divreiz iemest, noķēru un vējiņš pazudu atkal. Tā ezerē vairāk zivu nekā šobrīd liekas. Skatos apakšā kā tā veģetācija, vai ne? Tie kaktus ir baigi noēst ar to citu zāli, vai ne? Jā, citu zāli, jā. Jā, kas man nepatīk. Tajā galā ir forši, tie kaktusi ir tīri, vai ne? Tur ir tīri, bet tajās dziļākās vietās. Bet tā ir arī bijis arī cits gads, tā kā, nu... Šitā mironīša, es arī tur uzkacināties. Blakus sīkā smailas, ting, ting, ting. Līdziņas, bet mazās, lielākas nevar uzkacināt, es nezinu, kāpēc. Un asaras nav? Asaris izmēģināja ar šitām visām nodevīgajām sistēmām. Uz šitās te offsetiņi, kas ir lielaucē vienkārši devīgs. Vienu es te dabūju. Šito uz... krastam jāsarīt gribi. Nu, es skatījos, ka viņš mailzenā. Šitais negāja. Četurbeids bija smieklīgs. Jo šitik agresīvi vērķis, šitik delikātā laikā. Šitas jau ir no mūsdienu plauktiem. Jā, tas ir no mūsdienu plauktiem. Jā. Viņš gaujā, nevis gaujā, bet Daugavā ļoti labi to savu darbu darot. Mm-hmm. Viņš arī zālēs pārāk neķerās ar to, man viņš mīļš. Es viņu nopirku tikai tad, kad mēs uzfilmējām tos abus divus zandartu čempionus, un es redzēju, ka viņi seklumos Daugavā piestrādā ar viņu. Un es sapratu, ka Daugavā seklumā tas asars ir agresīvs, jo tā ir pārplūdus upi, un viņš tur ha-ha, un atkal apakaļ. Delikātākās ekosistēmās kā šinī, tāds epileptiķis. Kaut kā vēl pagaidām es neesmu atradis, kurš viņu ēd, jo tur jābūt tai parādīšanās ātrumam, tā kā tas asars, viņš piemēram tur sēž, tas epileptiķis brauc pāri, tas trauma izspēlē to, ka viņš viņu ātri ierauga, viņam ātri jāpaņem. Ja viņš redz, ka šitais kratās, viņš varētu būt ļoti... Nē, nu viņš pēc idejas varētu būt arī maksimālais kairinātais, kas... bet šobrīd... Paga. Viņš pagaidām esmu dabūjis tikai to paga. Nevis tu, es tevi tapēdīšu, jo tu neizskaties pareizi. Ja runāju vispār par to, kas ir kastēs, tad bieži vien ir tā, ka viņš glabājās gadiem. Un tad ir viena diena, kad... Bet patiešām ir bijis, ka četras reizes tā, sevišķi ar foreņu manikļiem, kad kāpēc vispār viņš man ir un pēkšķi tajā vienā dienā smit paniši, piemēram, tā 7 cm maila. Liko citu, bet to jā. Tad, ja es šādā dienā sēdētu nevis uz ezera, kuram tur līdz zālēm ir kaut kādi 70, 80 vai pat 40 cm, bet pat tad, ja es sēdētu ezerā, kurš ir 6 metri un vairāk, es teiktu, ka es darbotos ļoti, ļoti uzmanīgi. Zīves nav muļķis un es ļoti labi jūtu to cilvēku klātbūtni. Jūt, dzird visādas skaņas, līdz ar to piesargājās. Šitās te bezvējuši. Ir labs varbūt vienīgi tikai makšķerēšanai upēs, nekas nekur netiek pūsts. Tu mierīgi var novadīt pa straumas kantīti un viss izdarīt tā kā vajag. Bet tu tiesi skaisti šitā ezerā. Šeit es nekad neesmu bijis. Tik kluss, mierīgs, tik skaidri redzams un tik skaists. Šeit tomēr ir mazā somija.